Labdien, mīļā draudze! Šodien mēs dzirdēsim lielisku liecību no Ievas par jogu un par Dievu, kā viņš viņu ir dziedinājis un izmainījis viņas dzīvi. Jūs droši vien daudzi esat dzirdējuši, ka joga ne tikai fizisko stāvokli uzlabo, bet arī emocionāli sakārto cilvēka dzīvi. Tad Ieva, tad, kad viņa saslima ar plaušu saslimšanu, apņēmās, ka viņa vēlas uzlabot savu fizisko stāvokli. Un vislabākā iespēja šķita tieši joga. Bet joga nesa līdz daudzas problēmas. Un par šīm te problēmām, tā kā viņa no tām tika vaļā, pastāstīs pati Ieva. Labdien, mani sauc Ieva, un es pastāstīšu nedaudz no savas pagātnes. Pirms es iepazinu Dievu, pastāstīšu, kā es iepazinu Dievu un ko Dievs ir man izmainījis manā dzīvē. Un pirms pāris gadiem man parādījās stiprs nogurums un tāds nespēks liels, un tam nebija nekāda loģiska izskaidrojuma. Man bija tāds nogurums, ka bija grūti koncentrēties gan darbā, gan skolā, es tobrīd mācījos, un loģiski izskaidrojumi nebija, kā arī bija iekšējs tāds ļoti liels tukšums, un dzīvē nebija mērķu, nebija dzīvē jēgas. Un tad kādu reizi, apmeklējot ģimenes ārsti, viņa man nosūtīja veikt plaušu rentgenu. Un tur atklājās plaušu rentgenā, kad man ir saslimšana, slimība saucās sarkoidoze. Šī slimība var būt dažādos orgānos cilvēka ķermenī, bet man bija tieši plaušās. Tad, veicot vairākas pārbaudes, konstatēju, ka šī slimība nav tik lielā mērā, ka man būtu jālieto kādi medikamenti, bet ārste man ieteica uzturēties vairāk svaigā gaisā un arī veikt kādus fiziskus vingrinājumus tieši, kas varētu šīs plaušas tā kā attīstīt un palīdzēt. Nu, lūk, un kaut kur es biju lasījusi vai dzirdējusi, ka tieši joga ir tā vieta, kur varētu tā kā palielinās plaušu tilpums. Nu, lūk, un tad es izvēlējos tieši šo veidu, kā arī, nu, tātad fiziskas aktivitātes, kas man palīdzētu veselībai. Un tad es sāku apmeklēt jogu, sāku ar to nodarboties. Man tā kā patika un tā. Un tad arī man draudzene, kura arī nodarbojās ar jogu un cigunu meditāciju, tad viņa arī, nu, viņa tur bija ļoti tā iesaistījusies, un tad viņa man tā kā arī mācīja. Un tad man ir tā, ka tie cilvēki, kuri nodarbojas ar jogu, viņi cer iegūt pilnīgu mieru, atrast dzīves jēgu un laimi, bet ar mani notika tieši pretējais. Man palika arvien sliktāk. Es kļuvu tāda trauksmaināka, manī parādījās liels nemiers, tāda trauksmes sajūta. Un beigās notika tā, ka palika pavisam traki. Bija tāds reizes, kad es redzēju visādas tur neizskaidrojumas, tur tādas parādības visādas. Piemēram, man telpā es tur varēju pēkšņi pamostoties naktī, es varēju redzēt, ka tur kaut kāds krāsēns gaismas man tur griežās. Un tad es redzēju pavisam tādus nesmukus tēlus, un es biju ļoti nobijusies. Nu, lūk, un tad mani kolēģi uzaicināja uz draudzes Kristus pasaulē mājas grupas pasākumu. Es aizgāju šo pasākumu, man ļoti iepatikās. Un tad šajā pasākumā man uzaicināja arī uz dievkalpojumu. Un aizejot uz pirmo dievkalpojumu, man jau pirmajā dievkalpojumā iepatikās pilnīgi viss. Man iepatikās gan slavēšana, gan došanas vārds, gan kā mācītājs sludina. Man tiešām pilnīgi viss patika. Un es sapratu jau pirmajā reizē, kad šī būs mana draudze. Un tā es palēnām sāku ienākt draudzē, sāku apmeklēt mājas grupiņas, dievkalpojumus. Man izveidojās personīgas attiecības ar Dievu. Un tieši tāpēc, kad es tiešām izmantoju arī visu, ko draudze piedāvāja, es sāku iet uz Bībeles skolu, es apmeklēju Encounteru. Un tā palēnām sāka mainīties mana dzīve.
visa šī trauksmes sajūta, nemieris, viss pilnībā aizgāja projām. Tas nenotika, protams, vienā dienā, bet palēnām ar katru reizi tieši arī šo personīgo attiecību ar Dievu pamatā es kļuvu pilnīgi brīva no šīs, no šī nemiera, no trauksmes, no arī šīs, aizējot uz atkārtotām pārbaudēm, man arī konstatēja, ka man šī slimība ir pilnībā pazudusi. Tātad es biju pilnīgi dziedināta. Un arī nespēks man vairs nebija. Tagad man ir spēks nostrādāt pilnvērtīgu garu darba dienu, kā arī vēl kalpot cilvēkiem. Un Dievs arī man ir iedevis dzīvē jēgu. Un es vairs neesmu tā, kas tikai eksistē un kaut vienkārši dzīvo, bet tiešām ir dzīvē jēga un mērķi. Un personīga attiecība ar Dievu un draudzes apmeklēšanas rezultātā es esmu arī kļūst patstāvīga, kā arī Dievs man ir dažādi iepriecinājis un dažādi svētījis. Un tad es novēlu arī tev iepazīt Dievu, izveidot personīgas attiecības ar Dievu, patiešām izmantot visas iespējas, ko piedāvā draudze, pirmkārt mājas grupiņas, dievkalpojumi, tad Bībeles skola, encounters, pilnīgi viss, ko piedāvā tiešām draudze. Un tā arī tu iegūsi savu brīvību. Paldies!